Šomēnes Valsts bērntiesība aizsardzības inspekcija ģimenēm ar bērniem, kas nonākušas krīzes situācijās, ir atsākusi nodrošināt bezmaksas psihoterapijas konsultācijas. Tas var notikt gan individuāli, gan arī piedaloties visai ģimenē kopā. Par kādām krīzes situācijām ir runa? Kas var un kas vairs nevar saņemt šīs konsultācijas? To daļu mēs noskaidrosim sarunā ar Latvijas sistēmisko un ģimenes psihoterapeitu biedrības vadītāju Egitu Pļaviņu. Labrīt. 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 Es izlasu aprakstā tādu, diezgan sarežģīti izklausās, pakalpojumu mērķis sniegt ģimenes psihoemocionālajās vaidzībās balstītu atbalstu krīzes situācijā iespējami ātra emocionālā atvieglojuma sasniegšanai un iekšējā līdzsvera atjaunošanai. Es pieļauju, ka tur viss ir ļoti solīdi izlasīt tiešām vairākas reizes, bet gribētu uz tā varbūt vienkāršā no psihoterapijas cilvēku valodā, no jums to tulkojumu sadzirdēt. Par kādām krīzēm tad mēs tiešām runājam un kāda veida palīdzība tad ienāk ģimenēs līdz ar šīm konsultācijām. Faktiski mēs runājam par ļoti dažādām krīzēm, ļoti plašā izpratnē. Viens no krīžu veidiem ir pašas ģimenes attīstības krīzes, piemēram, ģimenēm veidojot, ģimene ir šķīrusies un tiek veidota jauna ģimene, kur kādam no partneriem ir bērni no iepriekšējās ģimenes, tā būtu saliktā ģimene, tas būtu viens no tāds attīstības krīzes veidiem. Tāpat bērniņam ienākot ģimenē, citreiz tas rada kādas ļoti nepārvaramas grūtības jaunajai māmiņai vai visai ģimenei kopā, kur ir arī kādi citi bērni. Bet tāpatam arī par krīzēm mēs runājam plašākā kontekstā, līdzīgi kā tagad tikko ziņās tika minēts, tas ir kopš pandēmijas laika ir ģimenes, kuras ir skārušas problēmas tieši pusaudžiem, pusaudžu vecumā, kur ir ļoti samilzušas grūtības ar skolas apmeklējumiem, ar palikšanu mājās, ar nespēju būt vairs sociāli aktīviem. Un tāpat ir arī sociāla-ekonomiskās krīzes šobrīd skārušas, piemēram, darba zaudējums un tā tālāk. Un tas atbalsts ģimenei nozīmē, ka tiek strādāts ar visu ģimeni, tas ir, ja kādu vienu skar kāda grūtība, tas ietekmē visu ģimenes sistēmu vai visus vienā mājsaimniecībā dzīvojošos. Tā mēs to saucam. Kā šis pakalpojums, tā teikt, izskatās? Cik terapijas sesiju, kādas tikšanās? Tad mēs piedāvājam 12, maksimāli 12 sesijas, ja tas ir nepieciešams. Tas nozīmē, ka tā ir tāda īstermiņa intervence ģimenei. Un tikšanās notiek gan ar to cilvēku, kurš ir pieteicies šim pakalpojumam, varbūt kā ar pirmo, gan ar visu ģimeni. Gan pēc vajadzības, miksējot vecāki atsevišķi, varbūt vecāki un bērni kopā. Bet mēs lasām, ka tiešām ir runa par pakalpojumu atsākšanu. Tad kam iepriekš šāds pakalpojums jau ir bijis sniegts un varbūt kādu atpakaļsaiti ir saņemt, varat raksturot to, kam ir izdevies palīdzēt? Ģimenes psihoterapija kā tāda Latvijā eksistē jau 25 gadus, bet līdz šim tikai un vienīgi pašu privāti apmaksāta. Un šis ir trešais gads, kad to ir iespējams saņemt ar valsts finansējumu. Un divus gadus jau ir noticis šis pakalpojums. Pirmajā gadā tika sniegts atbalsts 460 ģimenēm un otrajā gadā 230 ģimenēm. Šis pakalpojums pirmajā gadā faktiski bija kā pilotprojekts, lai saprastu, ar kāda veida grūtībām ģimenes varētu vērsties pēc atbalsta. Un mēs šajā pakalpojuma ietvaros arī veicam izvērtējumu efektivitātes, un tie rezultāti tiešām rāda, ka tas ir ģimenēm bijis palīdzoši. Cik daudz ģimenes šoreiz varēs saņemt palīdzību? Šoreiz varēs apmēram 170 ģimenes. Paliek ar vienu mazāk un mazāk. Rūkties skaitli, jā, es tieši arī iedomājos. Vai tad situācija uzlabojas? Es teiktu, ka situācija neuzlabojas. Mēs esam arī piesaistījuši vairāk terapeitus nekā iepriekš. Visi piesaistītie terapeiti ir Latvijas psihoterapeitu biedrībā certificēti, un tie tagad ir 25 ar izglītību ģimenes psihoterapijā. Tā kā no vienas puses mēs, ja šis pakalpojums būtu no janvāra līdz decembrim, varētu nodrošināt atbalstu lielākam skaitam ģimeņu, bet viņš ir Eiropas Savienības fondu līdzfinansēts, līdz ar to tas ir iepirkums, tur ir sākums, tur ir beigas, un diemžēl jācer, ka nākotnē tas varēs būt iekļauts kā regulārs pakalpojums. Kā var pieteikties šim pakalpojumam? Var pieteikties lasot un atrodot iesniegumus Valsts bērnu tiesību inspekcijas mājaslapā. Un vai tur notiek kāda atsijāšana, vai tiek vērtēts, vai tiešām šai ģimenei ir vajadzīga palīdzība, lai gan viņa tā uzskata, vai varbūt nav nemaz vajadzīga? Ģimene pati no savas puses atzīmē, kādam krīzes kontekstam viņš šobrīd iet cauri, vai kāds traumatisks notikums ir noticis. Tāpat viņi arī apraksta, kāda ir lielākā grūtība. Un tāpat viņi arī aizpilda britu ģimenes psihoterapeitu izstrādāt stratona anketu par attiecībām ģimenē. Pirmā sesija ir tā, kurā tad arī psihoterapeits redz, vai tad tiešām ir krīzes situācija vai nav. Un arī Vācijā līdzīgi ir, ka arī pirmā konsultācija ir apmaksāta, lai saprastu, vai
tas pakalpojums tiešām ir atbilstošs un vajadzīgs. Tad pēc pirmās konsultācijas tad var teikt sadalās tie, kam turpinās šis 12, maksimums 12 konsultāciju cikls un tie, kuriem, nu piedodiet, mēs redzam, ka jums tur nav nepieciešama palīdzība, tā? Jā, bet iepriekšējā 2 gadu pieredze rāda, ka nevēršas ģimenes, kurām atbalsts faktiski nav nepieciešams, jo stāstīt par sevi, rakstīt iesniegumu, atklāt savas grūtības, cilvēki to tāpat vienkārši nevēlas darīt, tā nav konča, ko saņemt. Tieši tā, bet kā ir starp citu ar to kvotu? Jūs minējāt, 170 ģimenes, bet ja piesakās vairāk, tad ir kaut kāds princips, vai tie, kas pirmie pieteikušies, vai tie, kam vairāk vajag šo palīdzību? Tie, kas pirmie, jo mēs nevaram gaidīt līdz perioda beigām šo pakalpojumu sniegt tiem, kam vajadzīgs vairāk, jo mēs vairs nevaram paspēt viņu iepirkumu laikā tad nodrošināt. Tā ka būtībā, kurš pirmais nāk, tas pirmais saņem. Šobrīd ir pieteikušās jau 40 ģimenes. Bet lai vispār atnāktu, vispirms ir pašiem noteikti jāatzīst, ka ir problēma, kam nepieciešams risinājums un nepieciešama profesionāļa palīdzība, kā jūs teiktu. Kā vispār atzīt faktu ģimenei pašai cilvēkiem, jo nevienmēr gribas sev pašam pateikt, jā, man ir problēma. Nu, es teiktu, tie tās ģimenes, kas vēršās, viņām jau ir bijis tik emocionāli grūti kādu brīdi, ka viņas faktiski šo palīdzību izmanto ar ļoti milzu motivāciju. Sīkumiņš vēl varbūt, bet būtisks, kā ir ar pakalpojumu saņemšanas vietu? Ir kaut kādi atsevišķi centri vai reģionāli, tas ir plašāk pieejams? Tā terapeiti ir no visas Latvijas, Valmiera, Cēsis, Limbaži, Liepāja, un, protams, Rīgā ir vairāk terapeitu, bet tie, kuriem terapeits ir pārāk tālu, var saņemt šo pakalpojumu tiešsaistē. Un vairāk informācijas atrodams Bērnu tiesību inspekcijas mājaslapā www.bti.gov.lv sadaļā ģimenes psihoterapijas konsultācijas. Kur arī pieteikums aizpildām?